Tagad tā mūši. Mani sauc Andis. Mani sauc Laura, un mēs strādājam pie projekta Cigda Simple. Šis projekts ir par to, ka mēs meklējam visu iespējamos veidus, kā vienkāršot savu dzīvi, lai padarītu to mierīgāku, foršāku un baudāmāku, un ar to dalāmies ar apkārtējiem cilvēkiem. Jā, blogā cigdasimple.com. Pie Zero Waste mēs nonācām īstenībā diezgan, nu nav tik nekas tāds milzīgs, nu tāds, ka liekas viss mums dzīve mainīsies. Mēs nostījāmies pāris video un mums bija tāda klikšu sajūta, tā problēma, ko mēs vismaz atskārtām, ka mums visu laiku bija tāda sajūta, ka mēs izmetām ārā kaut ko miskastē un tas pilnīgi maģiski pazūd. Motivācija šobrīd ir tieši tas, ka mēs cik ļoti daudz ietaupām savu enerģiju, savu laiku un savu naudu, ko mēs netērējam. Jāpamaina tas, kā mēs iepērkamies. Paņēmu līdzi iepakojumus, nu savējos, vai tas ir kaut kāds kārbiņš, vai tie ir audumu maisiņi. No sākuma mēs mājās apsēžamies, mēs saplānām savu ēdienu kartu, piemēram, nākamajām vai tas 5 vai 7 dienām, sarakstām visus produktus, kas mums jānopērk, un tad mēs dodamies uz savu iepakojumu skapi, neiem caur sarakstam, skatāmies, ok, tomātus mēs liksim šinī maisiņā, kaut kādu zemi mēs liksim šinī kārbiņā iekšā. Mēs pirms nepilnu gadu pārcēlāmies uz ceisīm, pārsvarā pārvietojamies ar kājām, jo tās distances patiešām ir daudz, daudz mazākas, dažreiz ar riteni, un tad, ja ir kaut kāds tālāks vai kaut kas jā, vai tad mēs braucam ar mašīnu. No sākuma pirmais bija tā, ka, ja tev jābrauc garāks gabals, mēs vienkārši bijām pieraduši, ka tu vienkārši automātiski kāp iekšā mašīnā un brauc uz Rīgu. Pienāca tur degvielas rēķins un mobilī rēķins, un sapratām, ka tas izmaksas ir ļoti, ļoti augsts te mūsu braukšanā ar mašīnu. Ja es braucu, piemēram, viens pats uz Rīgu, es braucu ar riteni uz staciju, iekāpu vilcienā, uzkabinu savu riteni, pa ceļam no ceisīm uz Rīgu, varu vai nu mierīgi pasēdēt, pastīties pa logu, vai, ja gribas, var sākt arī strādāt. Un tad es izkāpu ārā Rīgā, jūtos atpūties. Tajā brīdī, kad mēs pārvācāmies, tas bija tāds moments, kad viss mēs ņemam līdz tikai to, ko mēs izmantojam, kas mums patīk un kas strādā. Tā kā esam gan izvien no visa lieka atbrīvojušies, un tagad pagājis nepilns gads kopš pārvākšanās, un tagad par šito laiku mēs esam atbrīvojušies, man liekas, vēl vismaz no puses, no matām, ko esam sapratuši, kas mums izrādījās, ka nemaz nebija nepieciešams ikdienā.